pagājušā svētdienas pēcpusdienā no kapiem kopā ar savu māti un mazo bērnu mašīnā atgriezās nu jau bojāgājusī sieviete. Tieši šajā vietā viņu sagaidīja Slepkava Leons Rusiņš. Par nežēlīgo slepkavību, pirms kuras uz nomaļā lauku ceļa notika arī Rusiņu un viņa bijušās dzīvesbiedres vadīto automašīnu sadursme, noziegumu vietā liecina viens stikla lauskas, bremzēšanas pēdas un iespējams arī auskars, ko ceļmalā atrada de facto operators. Tomēr slepkavības priekšvēsturi liek vaicāt, kāpēc Rusiņš kaut pagājušā rudens bija uz brīvām kājām. Pirmo kriminālu procesu pret Rusiņu par to, ka viņš ir pārkāpis tiesas nolēmumu par pagaidu aizsardzību pret vardarbību, proti liegumu tuvoties un komunicēt ar bijušo dzīvesbiedri, policija uzsāka pirms pusotra gada, 2021. gada septembrī. Un tas apvienots ar vēl vienu kriminālu procesu par šo pašu pantu. Novembrī lieta nodota prokuratūrai, kur Rusiņam celta apsūdzība, un decembrī lieta nonāca Zemgales rajona tiesā Jēkabpilī. Pirmā tiesas sēde reāli notika tikai pirms gada, 22. gada aprīlī. Nākamā spriežot pēc portāla Manas tiesas LV tikai novembrī. Pērn decembra vidū tiesai jau nācās pieņemt lēmumu par Rusiņa piespiedu atvešanu. Arī šogad 8. februārī Rusiņš uz tiesas sēdi atvests netika, tāpēc tiesa kā drošības līdzekli viņam piemēroja apcietinājumu, izsludināja viņa meklēšanā un apturēja tiesvedību līdz viņa atrašanai. Ņemot vērā minēto, tiesa ir veikusi visas procesuālās darbības, lai nodrošinātu tiesvedībā esošo kriminālu lietu izskatīšanu. Diemžēl valsts policija nav veikusi nepieciešamās procesuālās darbības. Tomēr de facto pārliecinājās, ka Rusiņa meklēšanu tiesa varēja rosināt arī ātrāk. Jo vēl citā krimināla procesā, arī par viņam uzlikto liegumu, kas sargāja sievieti nepildīšanu, Rusiņš jau janvārī neieradās divreiz. Tomēr tiesa tikai turpināja pieņemt lēmumus par piespiedu atvešanu. Turklāt tādu pat lēmumu tiesa pieņēma arī šo pirmdien, kad jau pēc nu pat notikušās slepkavības bēgļojušajam Rusiņam bija ieplānota kārtējā tiesas sēde. Leonam Rusiņam bija jāstājas tiesas priekšā kārtējā apsūdzībā par nolēmumu par aizsardzību pret vardarbību nepildīšanu. Protams, tiesas sēdē viņš nebija, un vispār tiesas viņš neapmeklēja jau kopš decembra. No Zemgales rajona tiesas priekšsēdētājas Līgas Asmanes de facto sūtītās vēstules nekļūst skaidrs, kāda jēga bija šai tiesas sēdēji, ja cita tiesnese jau bija izsludinājusi Rusiņa meklēšanu. Minētā lieta, kurā apvienotas 8 nošķiršanas nolēmumu nepildīšanas epizodes, tiesā nonāca pērn septembrī. Jāatgādina, ka pirmā sēdes tika nozīmētas 1. Janvāri. Gandrīz vienlaikus ar šīs lietas nonākšanu Zemgales rajona tiesā septembrī Rusiņš iznāca no Rīgas centrālcietuma. Izcietis viņam vēl citā procesā tiesas piespriestās 25 izlaicīgās aizturēšanas dienas. Fragmenti no šī vienīgā spēkā stājušās Rusiņa tiesas sprieduma šobrīd skan kā ļauns joks. Tiesa pievienojas prokurors izteiktajam viedoklim par soda veidu, īslaicīgu brīvības atņemšanu, taču tiesa nepiekrīt prokurors viedoklim par soda mēru. Tā kā uz spriedumu pasludināšanu krimināla procesa, kurā apsūdzētais tiek apsūdzēts par trim analogiem noziedzīgiem nodarījumiem, atrodas pirmstiesas krimināla procesā, tad nav tiesiski pamata to ņemt vērā pie soda noteikšanas šajā lietā. Tiesa, ņemot vērā apsūdzētā personību, konkrētā noziedzīgā nodarījuma raksturu un to, ka nav atbildību pastiprinošo apstākļu, atzīst, ka sodu var noteikt zemāk par vidējo apmēru. Tiesa atzīst, ka šāds soda mērs būtu samērīgs, lai apsūdzēto atturētu un pasargātu sabiedrību no jauniem likuma pārkāpumiem. Taču nākamajā sprieduma rindkopā, kur tiesa argumentē to, kāpēc kā drošības līdzeklis saglabājums apcietinājums, Rusiņš raksturots šādi. Tiesa ņem vērā, ka konkrētajā lietā kā viens no apcietinājuma piemērošanas pamatiem bija tas, ka apsūdzētais tikai 5 dienas pēc atbrīvošanas no apcietinājuma izdarīja jaunu kriminālu pārkāpumu, par ko tiek sodīts ar šo spriedumu. Tas liecina par apsūdzētā nihilismu, zemo tiesisko apziņu. Konkrētajā lietā Rusiņš tika notiesāts par to, ka 2022. gada augustā pārkāpa liegumu tuvoties bijušās dzīvesbiedres mājai un uzturēt ar viņu fizisku vai vizuālu saskari. Viņš bija pienācis pie mājas un sauca dēlu, bet kad bērna māte no balkona to sāka filmēt, palicoties mēģināja atvert viņu aiz rokas un aiz kājas. Viņa izsauca policiju, kas ieradās un Rusiņu aizturēja. Neilgi pēc iznākšanas no cietuma Rusiņš sāka sociālajos tīklos veidot vairākus savu bērna māti nomelnojušus profilus, rakstot tur dažādas rūpības un pārmetumus, kas bija veltīti nevien sievietei, bet arī viņas radiem, paziņām un kolēģiem. De facto atrada vismaz 11 šādu profilu, kur autors visticamāk bijis Rusiņš. Komentāros pie Latvijas televīzijas sižeta par slepkavību kāda mirušās sievietes paziņa publicējusi savstarpējo sarakstu, kas notikusi janvārī un kurā apspriesti šie virtuālie uzbrukumi. Tas viss, kas tur rakstīts, ir izdomājums un neatbilst patiesībai. Diemžēl Jēkabpils policija pret viņu ir bezspēcīga. Bet viņa mērķis ir mani iznīcināt un visi līdzekļi labi. Tagad uzdarbojas Facebook. Policijā ir entie ziņojumi par viņu un ne tikai no manis. Es nezinu, kāpēc nekas netiek darīts, lai viņu apturētu. Esmu sapratusi, ka no policijas palīdzību nav ko gaidīt.
Jēkabpilī tagad atrodas Austrumzemgales policijas iecirknis, kura vadītājs Rolands Vērziņš uzskata, ka viss darīt pēc labākās sirdsapziņas. Intervijai viņš nepiekrīt, bet to sniedz Zemgales reģiona policijas pārvaldes priekšnieks Lauris Arājs, kuram par vajātās sievietes viedokli atliek vien nopūsties. Protams, tā mēs varam runāt, bet kādi mums ir instrumenti? Es jums teicu, tad, kad viņam bija piemērots šis te drošības līdzeklis, mums ir limits, mēs nevaram vairāk pa 20 dienām dabūt. Saprot, ir konkrēts pants par to nodarījumu, ir paredzēts attiecīgi izlaicīgā brīvības atņemšana, kas ir maksimāli 3 mēneši par šo te uzmācīgo viņa rīcību. Ir attiecīgi paredzēts pants, kurā jā, mēs sākam administratīvu pārkāpumu procesu. Jā, mēs viņu saucam pie atbildības. Nu, tas ir tas risinājums. Šeit tas ir jānošķir. Protams, ka var pieļaut, ka jebkuram radīsies kaut kāda cita veida tieksmes. Jā. Es saku, viņš bija meklēšanā un darbinieku veic šos te pasākumus. Gan Arājs, gan iekšlietu ministrijas valsts sekretārs Dimitrijs Trofimovs atgādina, ka valsts policijas priekšnieka Armanda Ruka ierosinātajā dienesta pārbaudē plānots gan vērtēt to, vai policija pienācīgi izdarīja savu darbu, gan meklēt sistēmiskus risinājumus. Šajā gadījumā mēs redzam, ka ir bijusi nihilistiskā attieksme šīs recidīvas pret likumdošanā paredzēto lēmu nepildīšanu. Un mēs no savas puses rosināsim vērtēt to, ka šī rīcība šobrīd normatīvajos aktos paredzētā nav pietiekama šajos individuālajos gadījumos, kuros nepietiek vien ar pabiedēt ar kriminālo likumā paredzēto atbildību vai jau uzsākt procesu, bet ja tas atkārtojās, protams, šis ir konkrēts gadījums, kuros cilvēkiem būtu jāsaņem bargāka atbildība, bargāka sots. Tikmēr Zemgales tiesas apgabala prokuratūras virsprokurors Aigars Bičušs gan ir apņēmies izvērtēt arī to, vai Rusiņa daudzie likumpārkāpumi netika izmeklēti pārāk sadrumstaloti, nesaskatot kopainu. Es arī redzu to lielāko problēmu uz vietas. Jāskata nevis konkrēts krimināla procesa, bet tā situācija kopumā. Un es pieļauju, ja savulaik šīs izmeklēšanas iestādes vadības ejiet kopā ar prokuratūru un padomātu, kā tad rīkoties tādā situācijā, kas ir nu, ļoti netipiska. Es pieļauju, ka varbūt būtu arī savādāks rezultāts. Es nevaru pateikt, vai tas cilvēks būtu labojies, bet katrā ziņā vismaz būtu, kā jūs pareizi teicāt, šie procesi, kas nodots tiesai 21. Gadā un otrs 22. Jau būtu iztiesāti ar brīvības atņemšanu visdrīzāk. Bičušs arī piekrīt, ka lietas par pagaidu aizsardzības lēmumu pārkāpšanu būtu izskatāmas nevilcinoties, jo tas savā būtībā ir vienkāršas. Tas, ka šogad vēl joprojām nebija spriedumu par 21. Gadā ignorētu nošķiršanas lēmumu, neliecina par efektivitāti, uzskata prokurors.